Latvijas hokeja izlase pirms brīža aizvadīja pēdējo treniņu spēles pret Šveices komandu. Mūsējā nometnē viss mierīgi. Šodien trenējās visi atbraukušie hokeisti, un kā vienmēr uz ledus bija arī 3 treneri. Mūsējā spēles garšu sajūta, atkārtojot dažādu zonā ieiešanas variantus, bet treniņu noslēgumā tiks līpēta vairākuma izspēle. Skanīgs šo vingrinājumu laikā bija galvenais treneris Oļegs Znarovs, kurš spēlētājs mudināja atdot ātrākas piespēles. Gan par šo niansi, gan noskaņojumu pirms cīņas stāsta Latvijas izlases hokeists Mārtiņš Karsums. Man saprot, ka ceļā vairāk nav. Tā mums pirmā spēle ļoti svarīga pret Šveici. Laba komanda, un es domāju, ka komanda ir mūsu gatava. Mēs šis mēnešu laikā, es domāju, mēs esam labas pamats ielikuši, un es domāju, ka gatavi spēlēt. Par ko runājāt vakar pēdējā sapulcē pirms spēles? Tā kā es teicu, ka šitā pirmā spēle ir var teikt, viena no galvenajām spēlēm. Ja mēs vienojam šito spēli, tas var daudz ko izšķirt. Par to ir, ka komandai jābūt kā vienam kokam, un ja tā arī būs, tad mēs varam vinēt visas spēles. Treneris Vituliņš teica, ka esat drusku manāms uztraukums ir komandā. Vai tiešām ir? Kā pieredzējuši? Nezinu, cik es varbūt no treneru viedokļa varbūt tās, bet cik es zinu, komandā visiem ir svaigs prāts, visi grib cīnīties, un es domāju, uztraukums vispār. Ko tu zini par Šveices izlasi? Neko, laba komanda. Tur visus gadus mums ar viņiem grūti gājuši. Pagājuši gadu arī tur vinējām, bet arī tā knapi vinējām. Būs jācīnās, viņiem ir laba komanda. Nevar vienkārši palaisties, jāspēlē 60 minūtes. Tikko pastrādājot pēdējo reizi pie vairākuma. Kāds ir sajūtas? Vai tas vairākums mums būs ierocis vai būs grūti? Jā, mums ar to vairākumu ir bijusi vienmēr problēmas. Mēs mēģinām strādāt un cerams, ka kaut kas sanāks. Bet ja vairākums viena no atslēgām, kas var palīdzēt uzvarēt spēli. Treneris tikko uzsvēra nepieciešamību ātri dot piespēles. Tas ir kaut kas jauns priekš jums? Nē, tas vairākumā tieši. Nē, vienkārši Šveice spēlē agresīvi, un tāpēc mums tās ātrās piespēles jādod. Ja nebūs tās ātrās piespēles, tad mums tas vairākums vispār nekas nesanāks. Pēdējais jautājums. Vai pirms šī čempionāta tu pats sev personīgos mērķus kādus esi uzlicis, vai svarīgi ir tikai komandas vieta? Nē, komandas vietas. Es neesmu līdzis un arī nekad nelikšu. Vienkārši komandas spēlētājs.